Zelta mirkļi, kas pulcē skatītājus jau radošu desmitgadi. Daudz laimes dzimšanas dienā! Tur braucā vielkungi, tur kārā vīrī! Iemīļoti komponisti. Mūziķi un aktieri. Mūzikas nama Daile desmitgadu jubilējas koncerts. Sācīs tas, kas agrāk nesācīja. Es atkal esmu bešā. 13. janvārī 9:10 vakarā LTV 1 un Replay LV. Uz tikšanos koncertos!